es cenšos nepalikt tajā divus gadus atpakaļ esošajā situācijā. Mēs ejam uz priekšu. Un ir jādomā, kā tu šodien vari palīdzēt nevis ar to skatu uz atpakaļ, bet ar skatu uz priekšu. Kas ir tas, kas tam cilvēkam šodien ir vajadzīgs? Ja? Kā viņš var pārvarēt tās savas vajadzības ja? Pie visa tā, kas apkārt notiek? Tā ir tā klāta esamība, kur es varu viņiem piedāvāt, kas viņiem ārkārtīgi. Kā izrādās ir vajadzīgi, ja? Ko mēs varbūt nevienmēr šeit uz vietas spējam novērtēt. Ja, kad tu aizbrauc un kad ar tevi runā un kad ar tevi grib runāt un kad ir vajadzība runāt ar tevi vienkārši tāpat kā ar cilvēku. Ja, nevis ar mācītāju, nevis ar nezinu, zemesargu vai vēl kaut kā, vienkārši ar cilvēku. Viņi jūt šo atbalstu. Ja, ka tie cilvēki, kas dzīvo šeit, ja, tie ir mani cilvēki, kas man ir apkārt jau šeit Latvijā, ka viņi ir tie, kas atbalsta tos cilvēkus, kas ir Ukrainā. Viņiem ir svarīgi sajušo te klātesamību. Ja. Kāds ir noskaņojums ukraiņu karavīriem, tiem, kuriem sanāca satikties, redzot arī to, kā pasaulē šobrīd svārstās par to atbalsta lielumu, kā palīdzēt, cik palīdzēt un nenoteiktību brīžiem, vismaz ārēji? Līdz šim tādas sarunas par... Šādi, no šāda griezēņa vēl īsti nav bijušas, bet nu, tas, ko es piedzīvoju, tas bija kāds septembris, jā. Pagājušā gada septembris, kad es vasaras mēnešos nebraucu, netiek, bet septembrī aizbraucot, mēs bijām izbraukuši, un tad bija tāds jūtams liels nogurums, tāda kā... vilšanās, varētu pateikt. Jā. Tas bija pēc pretuzbrukuma sākuma. Un, ka neizdodās tā, kā ir iecerēts, tā, kā ir plānots, un tā, kā varbūt ir kaut kādos redzējumos un teikumos izteikts. Jā. Un tad bija tā, bija divi karavīri, ar kuriem es tikos, un viens bija, kas bija brīvprātīgais, jā. Kurš ir cerējis... iet un darīt un atbrīvot, un, jā, bet viņi stāv uz vietas, jā, tur notiek trakas lietas, un viņš to redz kā, nu, kā kaut kādu savu veidu nodevību, un nu, no šāda skatu punkta. Jā. Un tad ir otrs cilvēks, ar ko es runāju, kas ir profesionāls karavīrs, kas ir īpaša vienība, un kurš uztver lietas pilnīgi savādāk, jā. Ne emocionāli, bet ļoti pragmatiski. Viņš zina, ka viņš ir šajā vietā tāpēc, ka viņam šeit ir jābūt, un viņš darīs to savu darbu, kāds viņam ir uzticēts. Viņš neiet šajās emocijās. Tad, proti, neļauj sev radīt to iekšējo stāvokli, kurā viņš varētu sajust kaut kādu negāciju. Viņš zina, ko viņš dara, jā, un viņš izpildo savu uzdevumu. Arī tad, ja relatīvi nekas netiek darīts. Ja, nu, tādā izpratnē, ka nenotiek nekāda darbība. Ja. Viņam tur vienkārši jābūt. Un tie ir divi dažādi cilvēku tipi. Ja. Tātad tās gaidas, kuras cilvēki mēģināja un gribēja sagaidīt ja, no šī pretuzbrukuma sākuma, nesagaidot to sevi iekšēji sajūtu šo vilšanos. Un šī iekšējā vilšanās, zināmā mērā, arī rezonē uz to, ko viņi piedzīvo, ko viņi dzird ja, tajā visā kontekstā, kas ir lielā politika. Ja. No savas valsts vadības puses un tā tālāk. Nu, tās ir tas, ko es tur pamanu. Nu, pat panorāmā bija tādi vārdi, mēs staigājam pa plānu vai trauslu ledu, kad karš ir daudz tuvāk nekā liekas. Ir nu, tā sajūta? Jā, nu tas nav kaut kas nu, tādā cilvēku valodā varbūt sākot, ja tāds lokāls notikums kaut kur tur 2000 kilometrus no mums, jā. Mēs esam dzirdējuši to, vai ne, kad cilvēki skaidri un gaiši pasaka, Ukraiņi cīnās par rietumu civilizāciju, Ukraiņi cīnās par mums. Tas ir bijis teikums, kas ir pateikts jautājums, vai mēs to esam uztvēruši arī līdz savam mugurkaulam. Ja, jo mūsu kaimiņš, ja, kas ir agresoru valsts, ir mums te patās. Te pēc sienas, ja varētu teikt tā, ja. Tepat Rīgā, ja, tepat Latvijā viņš ir. Un šis trauslais ledus ir šī manā izpratnē, ja, šī mūsu pastāvēšana uz kaut kāda šī te pamata, ka mēs esam drošībā. Mēs neesam drošībā. Mums ir jāapzinās šīs lietas, ka tas ir
mums klāt esoši un ka mums ir jādara viss iespējamais, lai atbalstītu to, kurš šobrīd patiešām cīnās par mums. Citiem vārdiem sakot, kamēr agresoru valsts ir aizņemta kaujās ar Ukrainu, mēs varam būt salīdzinoši droši. Jo viņam nav šādu resursu, lai šobrīd veiktu kaut kādu uzbrukumu Baltijas valstīm, NATO dalību valstīm un tā tālāk. Jā. Viņam šī kapacitāte viņam nav. Kaut gan, kas to zina.